Re, viss ēters ir te! Ar nosaukumu Iekāres objekti izstādes veidotāji spēlējušies apzināti, lai piesaistītu uzmanību. Iekāre ir ne tikai stāsts par seksualitāti, bet arī patēriņu kultūru. Nesen ir bijušas melno piekdienu atlaižu dienas un tagad jau sākās Ziemassvētku drudzes. Es teiktu, ka šobrīd mēs esam tādā patēriņā, tādā virpulī ierauti. Daudziem šobrīd varētu būt jācīnās ar šīm te mazajām iekārēm, kas ir saistītas ar objektiem, ar priekšmetiem, ar lietām. Mākslinieces Martas Veinbergas darbi, kas veidoti no lielveikalu akciju uzlīmēm, pašironiski liek paskatīties uz mūsdienu iekāres vēlmēm. Padomu laikos visiem mājās bija vienādas mēbeles, bet akciju dēļ šobrīd gala rezultāts ir līdzīgs. Tā lietu iegūšana jau ir ieguvusi tādu paradumu, tādu rituālu nozīmi, ka mēs to pērkam pirkšanas pēc, ka mēs pat neiedomātos, kad ir vajadzīgs jauns blenders vai jaunas glāzes, ja mums netiktu viņas tā kā pasniegtas jau priekšā. Pauļa Liepas darbi tapuši pirms pāris gadiem un šobrīd izstādes vajadzībām deponēti no Zuzānu kolekcijas. Apmēram saprotu, kā tie varētu saistīties ar jēdzienu iekāres objekti. Tur ir tās mantiņas un tādi ikdienas sīkumi un skaistuma lietas, kas varbūt, kad ieskatās tuvāk, patiesībā nemaz par tādu skaistumu nemaz nerunā, ka tur ir tāda diezgan sūrā dzīves patiesība brīžiem. Starp laikmetīgās mākslas darbiem gozējas amatnieku darinājumi, un ja sabilidē vēl par pilsētu ar odziņu, tad izstādē ir acīm redzams, ka arī amatnieki šeit ir īpaši, jo, piemēram, audējs Jānis Rozentāls ar savām stellēm rāda arī mūziku. Viens noņēmējs ir, viens skaņas kropļotājs, viens cilu paprāts, bet nu, tas ir tā kā pagaidām es esmu pianists tikai ar vienu taustiņu. Nākotni man ir bišķi lielāk padomā. Kas ar amatniecību notiek 21. Gadsimtā un ar jauniem cilvēkiem, kāds ir Jānis vai kādi ir ciparnīcas pārstāvi vai vēl jo vairāk šie ādas darinājumu. Mēs ir tā jauna paudze ar jaunu redzējumu, bet ar vecajām prasmēm. Izstādes abilē būs apskatāma līdz janvāra beigām un plānos, ka ikdienu klātienē tajā būs sastopams arī kāds no 8 māksliniekiem. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.